lejā jau viegli, pēc tam augšā būs grūtāk. Netāli ir tā ala, kura tika atrasta kartēšanas gaitā. Un patiesībā viņa tika atrasta nevis tāpēc, ka viņu neviens līdz šim nebija atradzis, bet viņa tika atrasta tāpēc, ka viņa bija izveidojusies pēkšņi. Nu, burtiski pēdējā gada laikā izveidojusies. Un tagad mēs vienkārši varam tā, nu, nobraukt ar laivu vienu mazu gabaliņu un apskatīties to alu. Kaut kādas ķepiņas te ir staigājušas. Tur varbūt tālāk kāds mūs gaida. Sakot, šeit tek Salacas upe, tek tajā virzienā. Un šī daļa, apmēram tā, ko es tagad apvelku, tā jau bija zināma, jau, nu, ļoti sen viņa bija zināma kā Plaisa sala, un tur nekur tālāk arī nevarēja iekļūt. Un tad burtiski kaut kādu pēdējo divu gadu laikā ir šī atvērusies viss šī sistēma, šī ieeja, pie kuras mēs tagad stāvam, tā ir šī ieeja, tad ir no jauna pavērusies. Un kopā tad ir kaut kādi pāri pa 20 metriem ir šī salas eju garums. Bet ļoti šaura tā ieeja? Nu, zema, jā, zema. Jā, tā kā te sākumā ir tāda kaut kāda metri, nu, 5 apmēram ir jāpalien uz vēdera, un pēc tam tad tur jau var piecelties, varbūt negluži. Pilnīgi stāvus, bet nu sēdus pilnīgi noteikti. Tā, tā ir, varu sakot, tāla, kas ir atrasta dabas skaitīšanas gaitā, un viņa, nu, nevis viņa bija un nebija vienkārši neviens atradzis, bet viņa patiešām arī neeksistēja kā tāda pieejama vieta. Tad 30 cm pietiek, ja ir 20, nu, tad jau cilvēks īsti vairs nevar ielīst. Nu, kartētas tiek tās alas, kurās var ielīst cilvēks, jo ir jau ļoti daudz tādas zvēru alas, ja, kas arī ir garas, un tur paspīdinot lukturītes var redzēt, ka viņi tur aiziet tālu, bet nu, cilvēks nevar ielīst, un tad tādas arī netiek kartētas. Jā, es redzu, te jau ir plaša augsta telpa, tāda kā istaba ar vairākām ejām uz sāniem, ar tādiem kuluāriem. Zari, ko ir zvēri pievilkuši. Pa kreisi aiziet šaura tāda slīpa Plaisa. Pa labi aiziet eja. Tā ir eja uz to Plaisas ieju, uz otru ieju. Nu, konkrēti par alām ir laikam kaut kādas 30, teiksim, man pašam ir Gaujas parkā, tur strādā cita komanda, tur jau ir nemeldos pāri simtam, tur jau iet, jā, alas, konkrēti alas. Un atsegumi ir teiksim, man pašam ir kaut kur pāri par 1000 atsegumu, iež atsegumu, un Gaujas parkā ir arī jau aiziet pāri par šo 1000, ja, tā ka nu, būs kopā kādi, nu, 3-4 tūkstoši atsegumu būs, un alas būs kaut kādi, nu, 200-300 kaut kur tā prognoze ir, kad viss tas būs savilkts kopā. Geoloģijā ir īstas salas un neīstas salas. Īsta ala ir tāda, kur ieeja ir šaurāk un tad aiziet platāk telpa. Nu, neīsta ala ir, nu, tur teiksim, kur ieeja platāk un tad arvien sašaurinās. Bet, nu, kā biotops ir pieņemts, ka alai ir jābūt, nu, vismaz 3 metrus garai. Ja, tā ka, nu, ja cilvēks lien tajā alā, tad lai viņš pilnībā tur ielien un nepaliek kājas ārpusē. Ja. Tā ka tāds. Nu, tas ir, protams, tas ir vienošanās jautājums. Nu, tā ir pieņemts, ka jābūt vismaz 3 metru garai alai. Tie ir kaut kāds knišļu mākonis, tie ieejas. Viss pa vecam? Jā. Nav nekas mainījies? Nē, izskatās, ka tur, ka šī eja, kas te aiziet tālāk, ka tā tur var būt vēl krietni garāka, bet tur ir tiešām vēl divreiz zemāks nekā šeit, tur nevar ielīst.
tautā šo pasākumu dēvē par dabas skaitīšanu. Mērķis tad ir uzskaitīt, nokartēt Eiropas Savienības aizsargājumos biotopus Latvijā, lai mēs zinātu, lai saprastu, cik mums ir šī šāda veida vērtības Latvijā, tad ir vienkārši jāiziet cauri, speciālistam jānovērtē, jāiezīmē robežas un jāuzliek uz kartes, un tad mēs skaidri zināsim, cik mums kāda veida vērtības ir. Tad atsegums kartējot, tiek aizpildīta anketa, kur tiek viss gan par riežu slāņojumu, gan par sastāvu, kas par riezi, jo atsegumi ļoti dažādi. Dolomīta atsegumi ir smilšakmens atsegumi, kaļķakmens atsegumi, tad tiek aprakstīts. Un, protams, interesēt, kas ir tajā apaugumā. Ja? Tad galvenais tas apauguma veids ir sūnes un ķērpi. Ja? Tās zaļās ir sūnes, un tie pelēkie miltainie tie ir ķērpi. Ja? Tā kā tie arī tiek vienkārši skatīti un sarakstīts tās sugas, kuras var atpazīt. Šī trauslā puzlīša papārda ļoti raksturīgs tāds atsegumu augs, ja, kas tieši smilšakmens atsegumiem ļoti, ļoti bieži sastopams. Vienīgais ir ziema, kad ir sniegs un sals, tad īsti nevar. Ja, tad tur ir ledus un sniegs ir visu pārklājis, un tad īsti nevar. Bet ja ir silta ziema, ka nav sniega, tad arī ziemā mierīgi un pat reizēm pat labāk, jo viss ir labāk redzams, nav tas lapojums, kas aizsaiz atsegums. Visbiežākā situācija ir tāda, ka ejot uz kādu vietu, ir zināms, ka tur būs viens atsegums, un tad aizej to atsegumu atrod, un tad atrod vēl tur 5 vai 10, tur pat blakus arī vēl citus atsegumus, par kuriem līdz šim nebija nekādas informācijas. Vieta ir īpaša ar to, ka te aug tāda alus pulkstūna. Ja, tā ka tā ir tāds rets augs, kuram tie jaunie dzinumi, ko sauc par protonēmām, viņi tā kā atstarotājs atstaro gaismu. Un tad jau uz viņu spīdina ar lokturīti vai arī no gaišas ieejas skatās, tad viņi tā kā vizuļo pretī. Un agrāk pat zeltrači ir uzskatījuši Eiropā, ka tā ir pazīme, ka kaut kur ir zelts tūmā. Zeltains zaļais, kas atspīd, tas tā ir tās alus pulksūnas, tie aizmeķņi, jeb protonēmas. Alus pulksūna, ja, kas reizēm ir un reizēm nav, un tad tur ir jāmēģina saprast, kāpēc viņi tur vienās salās viņi ir un citās salās nav. Šobrīd izskatās, ka tur vainīgi ir tā vide, vai viņa vide ir kaļķaina, vai vide ir skāba, ja, jo ja tikko vide ir kaļķaina, tā tur nav šīs pulksūnas, un ja vide nav šīs kaļķas vidē, tad viņai ir šī iespēja augt. Tas tāds interesants jautājums, tāda interesanta lieta. Dabas skaitīšanas gaitā ir kaut kādas, 10-12 alas ir atrastas, bet viņas pārsvarā ir ļoti, ļoti nelielas, tur 3-4-5 metri tādas spraugas, mazas spraugas, kurās var knapi ielīst, ja, teiksim, tā. Nav viņas tādas ļoti nozīmīgas. Ar atsevišķiem retiem izņēmumiem, kur tiešām ir arī šī ala pie Masalacas, šī caurā ala bezdelīga klintīs. Ja ir tādas salas, kā šeit ir Masalacas apkārtnē, tad viņas, arī, protams, ar izņēmumiem, bet viņas pārsvarā ir it kā diezgan drošas, jo tur, teiksim, pas ielienotai alā un paskatoties, redz, ka tās sienas, alas sienas ir senas. Viņām tur ir jau tāds uzsūbējums uzklājies, tur kaut kādi dzelzs savienojumi ir izgulsnējušies. Un skaidrs, ka tās sienas pastāv jau gadu desmitiem un varbūt pat simtiem. Nav tā bīstamības sajūta. Tā pašā laikā, piemēram, Gaujas Nacionālajā parkā tur ir tādas vietas, kur tā alu veidošanās burtiski notiek šodien un tagad. Un tur tie, viņi katru gadu mainās un tur notiek nobrukumi. Tur es pat nezinu, tur reize mēnesī vai pēc katrām spēcīgākām lietusgāzēm, kad tie pazemes ūdeņi aktivizējas. Un,
Un kad tu tur ielien tajā alas ieejas daļā, tad tur vienkārši, kad noliek kāju, tad viss tā nobiru tā teiksim, grēda, tā sakustās un sāk slīdēt lejā. Ja? Tad ir skaidrs, ka tur ir, nu, bīstam ir ļoti liela un tādā jau nu, tiešām nekādā gadījumā nevajag līst iekšā. Tad tā bija vienkārši ieeja alā, un tas pirms pāris gadiem, tad iebruka visas tās tie alas griezti, iebruka ar visām meglēm, un šobrīd tā darka ir palikusi tikai no tās kādreizējās alas ieejas. Man interesanti ir no ģeoloģiskā viedokļa, tā ala, kā viņa tur ir veidojusies, kā cik sena viņa ir, ja, jo, nu, ir ļoti dažādi priekšstati par alām, un viņas pārsvarā visas tiek uzskatītas par avotu darbības to produktu. Un tā, protams, ir taisnība, bet ir noteikti kā arī kalas, kas ir vēl senākas vēl no ledus laikmeta. Kad bija šeit lielais ledus, bija pāri vairāk simts metri, ja, un zem šī ledus kušenas ūdeņi lauzās ārā no šī ledus apakšas ar lielu spēku, un tad viņi filtrējās arī caur smilšakmeņiem un acīm redzot, izveidoja kaut kādus tukšumus. Vēl jau ir citi, ir teiksim, nu, tīri tādas alas, kas veidojas pa plaisām, ja kas stāvas nogāzes kaut kur paslīd uz leju, un tad tur paverās kaut kādas nu, spraugas, un tad vēl varbūt zvēri piepalīdz kaut ko pakašņā, un arī cilvēks reizēm, nu, tur ir kara laikos ir slēpušies cilvēki. Nu, ļoti dažāda tā situācija var būt, it sevišķi tādām mazākām alām. Tiksim, kaut vai tie paši pagrabi, kas ir līgatnes apkārtnē rakti, un arī šīs pirtiņas, kas ir masalastas apkārtnē raktas, un tas ir atkal cilvēku veidotas. Ģendēto ala ir tāda interesanta ala, ko mēs arī ar draugiem, ar kolēģiem atradām, kartējot jau ar citu mērķi, kartējot tieši apzinot Salacas krastu smilškmens atsegumus. Bija tāds projekts Latvijas petroglifu centram, tur Andris Grīnbergs, Māris Rūzītis, mēs trijatā braucām. Un tad izrādījās, ka tā ala ir tieši atvērusies uz to brīdi, un tur pa avotiņu ir jāielien iekšā, un tā ir tāda interesanta. Jā. Tur ir arī slēpnis, ģeoslēpnis. Nu, jā, es paskatīšos, kas ir šeit, vai tur varam tikt, vai nevaram. Un te ir strautiņš. Eju kopgaruma ziņā garākā ala, kaut kur 350 metri. Nu, šī ir tāda plaša, ir tikai pati ieejas daļa. Tālāk aiziet tādas šauras zemes ejas, pārsvarā pa strautiņa gultni, ja, kur jālien rāpus vai uz vēdera. Tā, ka tur viņi tādiem turistu apmeklējumiem tādu nav pārāk piemērot. Un te blakus ir arī tas avots strautiņš tek. Tek no alas dziļumiem. Un tur aiztek projām uz izeju. Un tur ir vēl tālāk turpinās ejas. Tur aiziet uz Salacu aizteku, un te vēl ir plašākas telpas, kurās arī var ielīst. Un tad jau aiziet tālāk, arvien šaurāks aiziet. Ja tā ala ir pietiekoši dziļa, gara, tad temperatūra ir tāda, kā gadā vidēji ir temperatūra, tāda viņa tur ir. Nu, mazliet jau, protams, nosvērstās, bet ļoti tuvu tai gadu vidējai temperatūrai. Bet no ziemā gan nedrīkst līst šeit, jo te ziemo sikspārņi, un tad viņus nedrīkst straucēt. Ja, tā ka pašā tai vasaras vidū var viņus apmeklēt šīs alas, bet ziemā nevajag. Par šo gadu viss ir jāpabeidz, jo
Nu, patiesībā pļavas un meži jau var teikt, ka ir pabeigti. Tagad kaut kādas pārbaudes, kaut kādas pavisam mazās astītes vēl tiek piefrizētas. Jā. Bet alu atsegumi vēl aktīvi turpinās. Jā, ir pieslēgušies vēl jaunie palīgi. Jā, vienkārši jau tiešām ir šogad viss ir jāpabeidz, lai projekts tur, teiksim, veiksmīgi viss arī tiktu pabeigts. Un tā, ka, nu, ir diezgan tāds intensīvs šogad darbiņš vēl. Thank you.